Re! Viss ēters ir te! Pieci Latvijas pārstāvi šogad godam startējuši startatlonā. Tas ir viens no pasaulē grūtākajiem maratoniem. Startatlona dalībniekiem jānoskrien 246 kilometri no Atēnām līdz Spartai. Un daudz sportisti neiztur no sacensībām izstājas un finišu sasniedz tikai aptuveni 40 līdz 50% dalībnieku. Latvijas pārstāvi finišēja visi pieci. Toskait Jēkabpilietis Aivars Bondars. Jēkabpils sportists Aivars Bondars ar skriešanu aizrāvās jau bērnībā. Uz laiku viņš bija pārtraucis aktīvu sportošanu, bet pirms 5 gadiem atsāka tai pievērsties nopietni. 24 stundu maratonā Igaunijā Aivars izcīnīja tiesības piedalīties vienā no grūtākajiem maratoniem pasaulē – Grieķijas Spartatlonā. Visu ziemu, neskatoties uz lietu, sniegu, tur puteņa atkal vai vēja, es kā 6 mēnešus no vietas skrēju katru dienu. Jo tuvāk nāca Spartatlons, jo kaut kā arī nedaudz pārdegu. Spartatlons šogad norisinājās jau 40. Reizi, un tas ir veltīts senās Grieķijas varonim Feidipīdam, kurš pirms vairāk nekā 2500 gadiem veica 246 km skrējienu uz Spartu, lai dotos pēc palīdzības pirms persiešu iebrukuma. Feidipīds distanci noskrēja 36 stundās, un tāds tagad ir Spartatlona kontrollaiks. Aivars Bondars ir pirmais jēkabpilietis, kuram izdevās veikt šo distanci. Viņš trasē pavadīja 34 stundas un 40 minūtes. Tu vari skriet, vari iet, vari gulēt, pārtraukumu paņem, teiksim, viens no latviešu dalībniekiem. Laimons arī pagulēja, nemaldos 25 minūtes. Es negulēju nevienu minūti. Pēc 150. Kilometri bija viens kalnu serpentīns, kurš bija tikai nosprausts ar lentām nomarķēts, un tas bija jāveic tumsā par diezgan ekstrēmos apstākļos, kur no tās klints maliņas tur bija daži centimetri. Lenta, protams, mūs nepasargāta no nokrišanas. Pa ceļam ir 75 kontrolpunkti, kuros sportisti var paēst, padzerties un saņemt cita veida palīdzību. Vislielākais izaicinājums ir karstums. Maršruts ved galvenokārt pāsvaltētiem ceļiem 30 grādu karstumā, bet uz asfalta temperatūra ir vēl daudz augstāka. Radās tur sarežģījumi ar kājām un vēderu, un pamazām tas karstums sāka pieņemties spēkā. Un kad es uzlēju augstu ūdenis uz savu kontrolpunktā uz savu ķermeņu, tad man savilka muguru krustos. Un tad jau pavisam pēdējie 20 km bija tāda pilnīgā izdzīvošana. Otrajā sacensību dienā apus 6 vakarā, pēc gandrīz 35 stundu gara maratona, jēkabpilietis pēdējiem spēkiem ar Latvijas karogu rokās sasniedza karaļa Leinīda statuju Spartā, iegūstot 106. Vietu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.